Sveiks, lai dzīvo, sveiks, lai dzīvo, lai dzīvo, sveiks, repertāks. Viens, viens, par vārdiem darba runā skaļāk. Divi, divi, dzīvi var dalīt divās daļās. Trīs, trīs, celies un ej, vai guli tālāk. Bet lai kādu laiku es vienmēr atgriežos pie viens, viens. Un man sanāk, par vārdiem darba runā skaļāk. Divi, divi, dzīvi var dalīt divās daļās. Trīs, trīs, celies un ej, vai guli tālāk. Bet lai kādu laiku es sāku ar to pašu viens, viens. Reperi neguļ jau 50. Taks, ko kas vecītas piešķir lava, kas līst tev uz taks. Šī ir dzimšanas diena. Nevis piemiņas akts vai hiphops ir dzīves draudziņa atbildi pats. Pasper soli uz priekšu, ja tev cepīkā skan. Varbūt tikai mierinājums vai klau, kas te man. Pēdējie varoņi pārbērni, meklē zāles, tas ir vāks. Parasti pārdomu sarakstu un nesanāk smaidīt, kad sāp. Es nevis klausos šīs dziesmas, es uz tām izaugu. Nesaku jaunām nav vietas, bet šīs īpaši izbaudu. Un ja tu man prasi, vai tiešām agrāk zāle bija zaļāka. Nepīpēja zāle, bet par vecām dienām runāt sanāk. Manā pilsētā bija flash, kad pionieri nebija kingā, ar kur tu betloji depo, ar jēkā boksaringā. Pateicoties Ozim intervēja, premjer Onyx G's paraustīt žārūlais bīzes Rīgā redzēja Riz. Bija klāt, kad Vlaģī miksēja savs vai kas cieraksts filmēja klips, joprojām nespēja noticēt, bet tas nav viss. Viens, viens, par vārdiem darba runā skaļāk. Divi, divi, dzīvi var dalīt divās daļās. Trīs, trīs, celies un ej, vai guli tālāk. Bet lai kādu laiku es vienmēr atgriežos pie viens, viens. Un tev sanāks, par vārdiem darba runā skaļāk. Divi, divi, dzīvi var dalīt divās daļās. Trīs, trīs, celies un ej, vai guli tālāk, okay. Bet lai kādu laiku es sāku ar to pašu viens, viens. Jā, šodien daudzas lietas mēs varam redzēt laivā. Bet es Rīgā redzēju Bastarājums, kad viņš bija praimā. Tur, kur tagad ir Koja Andrejs, savu bija agrāk citādi. Tur toreiz uzstājās gangstār, tu spēj noticēt vispār. Snūps konto halē, kas te pienā, tie bija laika, kad bija ko redzēt. Bet nebija trūba, kurā uzspies laika. Tagad katrs ir varons, kas dziesmā pasūta viss. Āķis viens pret visiem. Depo toreiz sludināja krist. Dažādas mērāklis, pēc kurām noteikti kuram lielāks. Es šaurās biksēs batloju Urban Lounge Baroni ielā. Kas tu esi? Prasī džeks pie klubu pie Rīgles tūlīķers. Bez fontu Gustavo menedžers. A, ja? Ko tu dzers? Tā mainās viedokļi, konteksts, mākslinieki mainās. Un izšauj tā, ka vau, kad šita kurnu vēl vairāk. Mums ir bagātas saknes, tikai ieklausies savās. Tev nav jāsāk no nulles, tāpēc iebombīs skaļāk. Es saku skaļāk. Šī nav sacensība, šī ir dzimšanas diena. Un tāpēc visi kopā. Viens, viens, par vārdiem darba runā skaļāk. Divi, divi, dzīvi var dalīt divās daļās. Trīs, trīs, celies un ej, vai guli tālāk. Bet lai kādu laiku es vienmēr atgriežos pie viens, viens. Un tev sanāks, par vārdiem darba runā skaļāk. Divi, divi, dzīvi var dalīt divās daļās. Trīs, trīs, celies un ej, vai guli tālāk. Bet lai kādu laiku es sāku ar to pašu viens, viens. Ej jau te garš sniegs, kā jau dzirdējāt šajā spēlē, esmu kādu laiku. Un vienmēr ir svarīgi atgriezties pie saknēm, bet vēl svarīgāk ir tiekties pēc galotnēm. Šaudauts Brīvrum projektam, šaudauts Pēterim Upelniekam, šaudauts Gustavo, a.k.a. Arsta Rulsmirus Arsi Jumfa Starus. Un stāpēt, lai tālāk iet jaunajam, tātad nākamais ir Bergs.